trešais, lai spēlē ar pārliecību. Tomēr mums zaudēt nav ko, tikai iegūt. Un galvenais jau mērķis ir maksimāli sagatavoties vasarai. Pastāsiet par komandu nedaudz. Kāda ir spēlētāja pieredze? Kāda ir atmosfēra komandā? Nu, var redzēt, ka tāds mazliet tāds saspringtums, tomēr, kā jau teicu, daudziem ir debija. Un es domāju, tas savu atstāja. Bet komandā, es domāju, motivācija ir augsta, var redzēt vismaz treniņos to, un es domāju, ar atdevu nevajadzētu būt problēmai. Vēl spēlnieks, lai jums viss izdodās. Jā, paldies.
Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji! Šodien Aldaris Latvijas basketbola līgā savā starpā tiekās basketbola klubs Latvijas universitāte un basketbola, LMT basketbola akadēmija. Pēc nospēlētām gandrīz divām minūtēm rezultāts ir neizšķirts, ar jums studijā būs kopā es, Artūrs Portnovs, un mans kolēģis Intars Nikonovs. Jā, esiet sveicināti, cienījamie skatītāji! Tātad jau, kā jau minēju, nospēlēts gandrīz divas minūtes. Minūte 45, rezultāts ir 2-2. Un bumbu spēlē ievadīs LMT basketbola akadēmijas spēlētājs Rendijs Feikners. Varbūt iepazīstināsim arī ar sākumu sastāviem. Tātad Latvijas universitāte sāk sekojošā sastāvā numur 6 Mārtis Vītols, numur 8 Klāvs Strazdiņš, numur 14 Mārtiņš Darģis, numur 22 Armands Ošiņš un numur 24 Niks Saknītis. Varbūt, Inter, tu, kamēr ir neliela pauzīte, Latvijas universitātē numur 6 Mārtis Vītols saņem savu otro personīgo piezīmi jau 2 minūšu laikā. Varbūt tu iepazīstin ar... LMT basketbola akadēmija spēle sāk ar Rendiju Fekneru, Raulu Avenīti, Ervīnu Mežnieku, Rudolfu Strādnieku un Aivaru Stikutu. Jā, redzējām ļoti ātri otro piezīmi nopelnījis jau ir komandas šobrīdējais līderis un kapteinis Mārtis Svītols. Nu, redzēsim, kā viņa spēle izvērtīsies tālāk. Būs jāspēlē nedaudz mierīgāk, nedaudz akurātāk, lai nenoietu ātrāk nekā cerēts no laukuma. Un Niks Saknītis izcīnījis bumbu uzbrukumā, mēģina vēlreiz to raidīt grozā un izdara to veiksmīgi, realizējot divus punktus un nopelnot vēl pret sevi piezīme, un tā ir Aivaram Stikutam, un tā ir viņam pirmā personīgā piezīme. Redzēsim, vai Nikam Saknītim izdosies arī 3 punktu gājiens. Un tas ir precīzs, vadībā izvirzot Latvijas universitāte ar 5-2. Un savs laiks ir uzbrukt tagad LMT basketbola akadēmijai. Tātad, kā redzams, spēle iesākusies ar nelielu elu pārsvaru. Bet savu uzbrukumu veido basketbola akadēmijas pārstāvjus. Ervīns Mežnieks padod Rendijam Feiknaram. Rendijs Feikners asi dodas garām, bet Latvijas universitātes spēlētāji viņu atbruņo un dodas savā ātrajā uzbrukumā. Un ātra piezīme arī numur 14 Raulam Avenītim. Tātad šajā komandā Latvijas basketbola akadēmija pagājušajā gadā viņa saucās Okardes basketbola akadēmija, aizpagājušajā gadā arī. Kā zināms, tā ir Latvijas U18 bāzes komanda, kas spēlē jau trešo gadu Aldaris Latvijas basketbola līgā. Un iepriekšējās divās sezonās, katrā sezonā izcīnīja pa vienai uzvarai, attiecīgi paliekot pēdējā vietā, bet šīs komandas mērķis nav cīnīties par augstām vietām Latvijas basketbola līgā. Šī komanda pārbauda tuvākos, tālākos rezervistus, gatavojoties Eiropas čempionātam U18, un kā rādīja iepriekšējā divi gadi, tad mērķis lielā mērā ir sasniegts, jo iepriekšējā vasarā bija izcīnīta sastā vieta, šajā vasarā tātad ceturtā vieta. Es gan negarantē, ka mēs tagad katru čempionātu ņemsim medaļas, bet stratēģija ir pareiza, un puiši rūdās šobrīd augstākajā līgā. Un tikmēr Klaus Strazdiņš palielina LU komandas pārsvaru līdz 5 punktiem. Jā, rezultāts 9-4. Spēle iesākusies arī ar vairākām kļūdām, bet precīzāk ir bijuši Latvijas universitāte zem grozes Stikuts. Viņš tomēr nosteigā. Nu jā, Stikutam tas ir pirmais izgājiens augstākajā Latvijas basketbola līgā, Aldaris Latvijas basketbola līgā. Līdz šim viņš ir spēlējis Jaunanas līgā, arī Latvijas basketbola līgas 2. Divīzijā šogad jau ar Juglas komandu. Nu, tātad augstākajā līmenī pirmā spēle un jau sākuma sastāvā, un droši vien, kas priedze arī puisim nedaudz ir. Nu, pārvarēs to, un tad redzēsim, kā ies tālāk. Un tikmēr ar sodu spiesti apturēt LU uzbrukumu akadēmijas pārstāvi, un bumbu laukumā ievadīs Klaus Strazdiņš. Jā, tā jau ir ceturtā piezīme, kad vēl jāspēlē 6,5 minūtes pirmajā ceturtdaļā. Jau basketbola akadēmija 4 piezīmes, tas nozīmē, pēc katra nākamā soda Latvijas universitātes spēlētājiem būs jāstājas soda metienu līnijas. Un atlicušu bumbu izcīna Rendijs Feikners, kas ātrā tempā cenšās dodies, bet tomēr neapstājās, sakoriģēja savu komandu un veidos droši vien izstrādātās kombinācijas, kā noskaidroja pie trenera Arņa Vecvagara, kuram arī šī ir debija pie basketbola akadēmijas stūris. Tikmēr Rudolfs Strādnieks realizē pustālo metienu, rezultāts 9-6, jā, Rudolfs Strādnieks arī šobrīd
trenējies ir un arī pagājušajā gadā pie Arņa Vecvagara turības komandā. Un epizodiski arī spēlējis, protams, kā jauns spēlētājs, viņš varbūt tik daudz netika laukumā, te viņam būs daudz lielākas iespējas. Un runājot par Arni Vecvagaru, akadēmija šajā nedēļas nogalē bija otrais sabraukums, viņiem pagājušajā nedēļa bija pirmais sabraukums, šajā ir otrais. Tas nozīmē, ka viņi piektdienas vakarā atbrauc, aizveda vienu treniņu, divi treniņi sestdienā, viens treniņš svētdienā no rīta, video analīze pirms spēlēm. Un tā kā Latvijas universitātei varētu būt lielāka priekšrocība, jo viņi jau kādu laiku ir gatavojušies, šie puiši ir sabraukuši tikai uz divām nedēļas nogalēm. Kaut gan spēles sākums ir diezgan veiksmīgs, 11-6. Nav noteikti liels pārsvars Latvijas universitātes komandai, nu, bet var redzēt, ka viņi ir nedaudz nobriedušāki par, varētu teikt, šobrīdējiem skolniekiem, studenti ir nedaudz nobriedušāki. Tas, kas šobrīd iezīmējas spēlē akadēmijas pārstāvjiem, lielais kļūdu skaits. Iespējams, tas ir pirmspēles satraukums, tomēr pirmā spēle augstākajā Latvijas basketbola līgā. No šobrīd laukumā Varbūt ne laukumā esošajiem, bet vispār spēlē pieteiktajiem deviņiem spēlētājiem. Šī vispār ir debija augstākajā līgā, tieši Alderis Latvijas basketbola līgā. Iepriekš jau ir spēlējuši Mežnieks iepriekš ir spēlējis, Raulis Avenīts iepriekš ir spēlējis un Rudolfs Strādnieks ir pagājušajā gadā pārstāvējuši arī U18 izlases Alderis līgā. Tā kā pārējiem visiem jā, tā pirmā pieredze un droši vien arī Savā ziņā uztraukums. Redzējām, basketbola akadēmijai laukumā devies Jānis Ramš no šobrīd no Ķeizarmeša komandas. Atzīmēšu, ka laukumā ir arī Reinis Ermansons, 34. Numuru. Un 4. Komandas piezīme arī Latvijas universitātes puišiem. Rezultāts ir plus 7 šobrīd par labu Latvijas universitātei. 13-6 jāspēlē vēl 5 minūtes un uzbrukumā LMT basketbola akadēmija. Un Raulam Avenītim būs jāstājas uz sodamērķiem līnijas, jo numuru 8 Klāvs Strazdiņš izpelnās piezīmi, un tā kā piezīme norma ir arī universitātes komandai, tad divi sodamērķi Raulam Avenītim. Redzam, Arnis Vecvagars mēģina veikt ļoti daudzas maiņas, droši vien vēlās turēt spēles tempu, tas, protams, šiem jaunajiem 1998. Gadā dzimušajiem un jaunākiem spēlētājiem būtu visparocīgākais, daudz skriet, spēka viņiem ir daudz. Nu, universitātes Džekilē arī nav daudz vecāki, bet tomēr nedaudz vecāki ir. Viņi droši vien mēģinās spēlēt kārtīgāk. Tas iezīmējās iepriekšējā spēlē Latvijas universitātei, kur viņi zaudēja Jurmalu Fēniks komandai. Bija ļoti lielais kļūdu skaits tieši universitātei. Ja tu minēji, ka basketbola akadēmijai šobrīd ir daudz kļūdu, tad iepriekšējā spēlē tie universitātei bija 16 kļūdas. No arī metienu precizitāte nebija nekāds spīdošā. No soda metieniem bija 57%. Un realizēto tālu metienu procents bija ļoti švaks. 13% realizēto metienu tikai. Nu, redzēsim. Treneri teica, ka pēc pēdējās spēles ir daudz pārdomājuši, daudz sapratuši. Saprot arī, ka Latvijas basketbola akadēmijas LMT basketbola akadēmijas puiši viņiem neko nedāvinās, un tāpat būs jāspēlē un būs saņēmušies. Tikmēr Dmitrijs Brizgalovs izmēģina tālmetienu, tas nesanāk, akadēmija neizcīna bumbu un... Klaus Krasdiņš ir pirmais pietāks šās bumbas un vēl pagrozā. Un savā uzrūkumā jau atkal LMT akadēmija. Rezultācija ir pieaudzis līdz 9 punktiem. Ervins Mežnieks izspēlē ārā, Jānis Ramš mēģina 3 punktu medienu un pirmais Jāņa Ramš 3 punktu medienas. Aldris Latvijas basketbolīgā ir precīz un viņš ir atzīmējies starp tiem spēlētājiem, kas ir guvuši kaut vienu punktu Latvijas basketbolīgā. Tikmēr trenis Vecvagars iedējas pāris minūtes atkļūt rendiem veikaram un sūtīs viņu atkal laukumā. Vēl viņu laukumā pēdējās nedodās, bet katru vietu tas būs iespējams. Redzam, kā arī Artūrs Visovskis Rubenis, redzot, ka nāks Feikners laukumā. Visticamāk pamata saspēles vadītājs šobrīd LMT akadēmijai. Un tad viņš sūta arī Mārts Vito, kurš ir šobrīd līderis Latvijas universitātes komandā. Ļoti ātra spēle, ātras pārējās.
viņas pārspēja visus un izcīnīja zelta medaļas karsē meiteņu konkursā. Jā, šobrīd 10 punktu pārsvars LO komandai un izskatās, ka daudz variantu šobrīd LNT basketbola akadēmijai nav. Bet jāsaņemās, jāturpina spēlēt un galu galā vēl 3 ceturtdaļas priekšā un šajā ceturtdaļā vēl 2 minūtes un 36 sekundes. Izskatās arī, ka Latvijas universitātei gatavs laukumā dodies ir Ingars Aizpurs, kurš līdz šim vēl nebija nācis laukumā. Gulbenes skolas audzēknis. Nu, ar jaunībā diezgan lielu potenciālu. Nevarētu teikt, ka tas potenciāls būtu šobrīd mazāks. Ir šad un tad mocījušas traumas Ingaru, bet nu redzam, ka šobrīd viss ir kārtībā un dodās laukumā. Runājot par traumām, Latvijas universitātei šodien laukumā nedosies, redzam, ka sēž uz aizspēlētājs soliņa Rihards Zebergs par aizsardzības speciālisti nodēvētais, kā viņu iekšienē deve, un tā arī ir. Viņš ļoti labi spēlē aizsardzībā un parasti sēc komandas līderus. Kā noskaidroja pie treneriem, viņam ir potītes trauma, un tāpēc viņš nevar doties laukumā. Tieši tāpat laukumā nedosies arī Visvaldis Bikša, kuram arī ir trauma muskuļu kājai. Nu, un vēl sastāvā ir Armands Ginters no pagājušā gada U18 izlases, 4. Vietas ieguvējs, pagājušā gada starp citu šīs pašas akadēmijas audzēknis. Nu, kā es sapratu no treneriem, šogad viņš laukumā iespējams nemaz nedosies, jo ir jau hroniski kā ceļu sāpes un iet rehabilitāciju. Nu, ja paveiksies, varbūt arī šogad dosies, bet nu, visticamāk, ka šogad vēl tas nenotiks. Jā, pa to laiku redzējām, ka Artūrs Strautiņš realizē arī savu pirmo tālmetienu Aldris Latvijas basketbola līgā. Un pēc garām gājiena Feiknera garām gājiem pirmais pie atlaikušās bumbas ir numur 23. Jānis Ramšs. Jā, Jānis Ramšs ir diezgan pamanāms šajā spēlē. Redzējām, viņš devās uz mājiņu, realizēja savu pirmo trīs punktu metienu. Tagad ļoti, ļoti agresīvi gāja uz grozu, nopelnīja pret sevi soda metienu. Tagad gan tiesnesis liek viņam sakārtot kārtīgu formu. Jānis sakārto formu un varēs izpildīt arī savus soda metienus. Jānis Ramšs starp citu spēlē arī dubultamatieru līgas elites grupā. Nu, šobrīd droši vien jau pēc aizvadītām spēlēm Latvijas basketbola līgā viņš vairs nevarēs to darīt, jo, kā zināms, nolikums to aizliedz. Jānis Ramšs spēlē ķekari ķeizarmešu komandā, ķeizarmešu ķekari. Un tur viņš ir arī viens no līderiem, un līdz ar to arī treneru pamanīts ir uzaicināts uz LMT basketbola akadēmiju un startē Aldaris Latvijas basketbola līgā. Un tikmēr savu uzbrukumu iesāk Mārtis Vītols un precīzs trīs punktu metiens, kurš mums tas bija. Ja nekļūdos, grozu go Mārtiņš Dargis pēc rezultatīvas piespēles, saņēmis rezultatīvas piespēles, bet laukumā dosies arī Roberts Jaunozols, kuram šī ir pirmā sezona Aldaris Latvijas basketbola līgā. Un viņš ir šķiet vienīgais no debitantiem, kurš debitēs Latvijas basketbola līgā no LU komandas. Un tikmēr ātro pretuzbrukumu noslēdz Pēteris Reķis, raidot bumbu grozā un izpelnoties iespēju stāties uz sodamētajām līnijas. Un parādā šai spēlē Aldaris Latvijas basketbola līgā notiek arī spēles starp Barons kvartāls un basketbola klubu Jelgavu. Tur pēc nospēlēt pirmā puslaika vadībā ir Barons kvartāls ar 42-37. Arī varētu būt ļoti interesanta spēle, bet nu šeit mums plus 13 ir vadībā Latvijas universitāte. Pirmā ceturtdaļa šķiet ir garāka nekā varētu būt parasti, jo ātri tika sapelnīts komandu piezīmes un pēc katra metiena tad bija jāizpild soda metienu. Un Rendijs Feikneris ļoti labi paiet garām Dmitrijam Rizgalovam, izspēlējot 3 punktu metienu. Un 3 punktu metienu nerealizē Emīls Caune. Un tikmēr Mārtis Vītols izdomā nesasteigt savas komandas uzbrukumu. Nu, ļoti vairāk uzbrukumu Latvijas universitātei, bet nu, bumbi ir izcīnījuši arī LMT basketbola akadēmija. Rendijs Feikneris ved pāri savu komandu. Jāspēlē ir uzbrukumā 14 sekundes, līdz pirmās ceturtdaļas beigām 22 sekundes. Nu, jau atlikušas 10 sekundes uzbrukumā. Un
un tomēr nerealizē metienu Reinis Ermansons. Latvijas universitāte dodās pāri, tiesneši paceļ vienu pirkstu gaisā. Tas nozīmē, ka pirmajā ceturtdaļā ir atlicis visticamāk viens uzbrukums. Mārcis Vītols kārtos savas komandas, spēlējas viens pret vienu, apspēlē Jāni Ramšu un realizē caurgājienu. Un šobrīd rezultāts ir 29-14, pirmā ceturtdaļa ir noslēgusies. Un atgriezīsimies jau otrajā ceturtdaļā. Kamēr rit ceturdaļu pārtraukums starp ceturdaļām. Paskatīsimies, kā tad mums ir gājis šajā spēlē. Pirmajā ceturdaļā Latvijas universitātē rezultatīvākais ar 8 punktiem ir Klauss Strazdiņš. Otrajā vietā ir Mārtiņš Dargis ar 7 punktiem. Un Pēteris Reķis ir izcēlies ar 3 punktiem un 4 atlēkošajām bumbām. Tieši tāpat 4 atlēkošās bumbas arī ir Armanda Mošiņam. Viņam arī 2 punkti. Un LMT basketbola akadēmijai. 4 punkti ir Rendijam Feikneram, 4 punkti ir Jānim Ramšam. Un pievienojuši pa 2 punktiem ir Raulis Avenītis, Rudolfs Strādnieks un Artūrs Strautiņš. Paskatīsimies kļūdu skaitu arī abām komandām. Visticamāk Latvijas LMT basketbola akadēmijai kļūdu būs vairāk. Jā, pirmajā ceturtdaļā ir 5. Pret Latvijas universitātes divām kļūdām un visvairāk mums tātad saspēles vadītājs Rendijs Feikners ir 2 kļūdas. Un Strādniekam, Stikutam un Ermansonam pa vienai kļūdiņai. Jā, kļūdu skaits ir tas, kas ietekmē spēles gaitu un var ietekmēt komandu ne tikai tādā veidā, kā tiek zaudēta bumba, bet komanda tiek izsista no sava ierastā spēles ritma. Un šķiet esam gatavi otrajai ceturdaļai. Un bumbu laukumā iemadīs akadēmijas puiši. Rendijs Feikners iesāk savos komandas uzbrukumu. Pie bumbas šobrīd Jānis Ramš, redzam, viņš ir ļoti enerģisks. Jā, es esmu pamanījis arī viņu arī jaunatas līgā. Viņam tiešām ļoti daudz enerģijas, viņš ir ļoti tāds varētu pat teikt uzvilkts, nu, un ar saviem tādiem caurgainiem, tad viņš arī izprovicē, redzam, Klauss Strazdiņš izpelnās otro piezīmi, protams, tā šāda enerģija komandās ir ļoti laba, un atkal Rendijs Feikners iesāk savas komandas uzbrukumu līdz uzbrukumu beigām 10 sekundes. Raulis Avenīts ar bumbu, Rendijs Feikners, 4 sekundes, jādodās jau būt uz grozu, Rendijs Feikners tomēr vēl izmet ārā. Raulis Avenīts tā vietā, lai pēdējā sekundē izpildītu metienu un varbūt līdz ar signālu norībinātu grozu, pamāna, iet garām un uzbrukuma laiks ir beidzies. Jādod iespēju, turpināt spēli ir Latvijas universitātes komandai. Un Mārcis Vītols uzsāk savas komandas uzbrukumu. Laba bumbas kustība LV komandas izpildījumā. Mārcis Vītols iet cauri, bet piespēle diezgan neveiksmīgi. Un bumbu neizdodās saglābt. Nu, šobrīd ir Arnis Vesvagars sūta laukumā, varētu teikt, pieredzējušāko no saviem spēlētājiem Aldaris Latvijas basketbola līgā Ervīnu Mežnieku. Ervīns pagājušajā gadā nospēlēja 14 spēles 18 komandas sastāvā LBL. Vidēji nospēlētās 24 minūtēs, guva 6,9 punktus un izcīnīja 3,5 atlicošās bumbas. Tā kā ir droši vien šogad Ervīns varētu būt viens no šīs komandas līderiem, arī ne tikai Aldaris Latvijas basketbola līgā, bet arī Eiropas čempionātā U18 šogad. Lai arī LU komanda šajā uzbrukumā izrādīja cienīgu pretestību, bet akadēmijas puišiem izdevās gūt 2 punktus no groza apakšas. Nu, Mārcis Vītols veido savu uzbrukumu, izspēlē pick and roll un Roberts Jaunozols triec bumbu grozā no augšas. Jā, Roberts ir
pazīstams kā labs dankotājs, ir piedalījies arī vairākos slamdank konkursos, kas notika vasaras gaitā tepat Latvijā dažādos pasākumos. Nu jā, Robertam ir potenciāls. Droši vien, kā varam redzēt, Latvijas universitāte vismaz vienu augstlēcēju savā komandā vēlās redzēt. Iepriekšējos gadus tas bija Kristaps Dārgais. Un šogad varētu būt, ka Roberts Jaunozols ies viņa pēdās. Kristaps Dārgais nu jau ir devies pārstāvēt zaļās krāsas Valmierā, basketbola klubā Valmiera. Un arī sākuma sastāvu spēlētājs, un, protams, ļoti labs spēlētājs, kura Latvijas universitātei šogad pietrūks. Bet kā Latvijas universitāte pati izsakās savā mājaslapā, šogad nebūs tādi izteikti līderi kā Žanis Peiners un Kristaps Dārgais, bet viņi mēģinās vairāk spēlēt komandas spēli. Nu, kā zinām, komandas jau arī ir tās komandas, kuras spēlē komandas spēli, arī parasti izcīna vislielākās uzvaras un arī uzvar čempionātos. Tikmēr redzam, ja akadēmijas komandai nav izdevies tikt vaļā no savas lielākās nelaimes pirmajā spēles ceturdaļā. Tās ir kļūdas, un šobrīd ir pieļautas divas jau otrajā ceturdaļā. Un vēl viena kļūda, bet nešķiet, kad LU komanda bumba atstāja laukumu no LU komandas. Un tā nonāk atpakaļ akadēmijas īpašumā. Roberts Žubulis ieveda bumbu spēlē. Tālāk bumba nonāk līdz grozā apakšai pie Artūra Straudiņa. Un Artūrs Straudiņš savu iespēju izmanto gūstot labojo Emīls Caune. Šoreiz tas bija Emīls Caune, sākumā nesaskatīja. Un 35-21, jāspēlē vēl 7 minūtes, bet arī Latvijas universitāte neatpaliek. Šeit Pēterim Reķim labs caurgājiens. Augstā lēcienā bumbu grozā 2 punkti. Atkal gan arī skļūdījās LMT basketbola akadēmija, bet kā jau mēs minējām spēles sākumā, šīs kļūdas visbiežāk ir tāpēc, ka varbūt nesaprotās savā starpā spēlētājiem, viens otru tik labi nepazīst, viņi ir sabraukuši no dažādām vietām. Kā redzam, šodien nav tikai Ventspilnieki atbraukuši, Klaus Čavars nav ieradies un arī Artūrs Grīnbergs. Kas mums vēl no Ventspils? Rihards Lomašs, kā runāja ar treneriem, katram esot dažādas traumas un uz šo sabraukumu, šo nedēļas nogali puiši nav ieradušies, bet turpmāk ar viņiem arī rēķinās, tā ka būs viss sadziedējuši, ka būs pilnā spēka Briedumā, tad jau arī Aldris LBL-ā, LMT basketbola akadēmijas sastāvā spēlēs šie minētie Ventspilnieki, bet pārējie ir atbraukuši no Valmieras, tepat ir Rīdzinieki, ir Jūrmala, ir arī no Jēkabpils Reinis Hermansons, tā kā liela daļa Latvijas basketbola akadēmijā tiek pārstāvēta. Un tikmēr LU komandas sastāvā laukumā dodas Mārtiņš Dargis, nomainot Robertu Jaunozolu. Dargis šodien ir guvis 7 punktus, realizējis 2 no 74 divpunktu metieniem, bet uz sodmetienu līnijas stājās Rauls Avenītis. Pirmais grozamietis Ecen, un Rauls gatavojas otrajam sodam medienam. Un otro viņš trāpa, un tas viņam ir trešais punkts šajā spēlē. Un tikmēr Pēteris Reķis pēc Mārča Vītola piespēles raida bumbu grozā no 3 punktu medienu līnijas. Šajā spēlē Mārcis Vītols ir nolēmis savus partnerus apdalīt ar rezultatīvām piespēlēm. Atgādināšu, ka Mārcis Vītols ir Latvijas Aldris, Latvijas basketbola līgas pašlaik rezultatīvākais spēlētājs. Spēlē gūstot vidēji 21,7 punktus. Un redzējām, cik skaisti ātrē uzbrukumā aizskrēja Ingars Aizspurs un ļoti pārliecinoši ar abām rokām triec bumbu grozā no augšas un nekādu variantu aizsargam. Vai nu nesportiskā piezīme vai tikai gaužām noskatīties, kā tiek zaudēti 2 punkti. Bet pirmais pieatlaikušās bumbas Rūdols Strādnieks un 2 punkti grozā. Un par metienu no groza priekš izšķirās Ingars Aizpurietis, un viņš tiek neatļauti kavēts. Spēlētāji maiņas abu komandu sastāvos. Laukumā dodās Latvijas universitātei Niks Saknītis. Un LMT basketbola akadēmija Rendijs Feigners, tikmēr Ingars Aizpurs, stājās uz sodmetienu līnijas.
Nu, redzēsim. Pirmo viņš no saviem pirmo un pēdējo sodmedienu viņš arī realizē. Un uzbrukums jau LMT basketbola akadēmijai. Un Latvijas universitāte labi nospēlē aizsardzībā. Izmeto tautu pretiniekiem. Bumbu pārtver. Tomēr Niks Saknis divas reizes neveiksmīgi no groza apakšas. Mēģina realizēt savu medienu. Tas viņam neizdodās. Un jaunie puiši no LMT basketbola akadēmijas zīmē savu uzbrukumu. Kā jau treneris Vecvagars teica arī pirms šīs spēles, ir pētījuši Latvijas universitātes video. Un centīsies šodien pēc iespējas maksimāli izpildīt visu sazīmēto, visu uzdoto, un tas būs viens no svarīgākajiem aspektiem, kā izdosies izpildīt uzdevumu, jo, nu, protams, ka fiziskā ziņā un droši vien arī morālā ziņā pārsvars šodien ir Latvijas universitātes komandai. Tāpēc ļoti svarīgi būtu tieši spēles zīmējumu izpildīt, nu, pēc iespējas mazāk kļūdām, un rezultāts droši vien tad paliek vairāk vai mazāk otršķirīgs. Un iepriekšējā uzbrukumā Mārtiņš Dardžis ļoti veiksmīgi aizsardzībā nospēlē pret Ervinu Mežnieku. Jā, ja runājam vēl arī par sastāviem, tad kā jau mēs minējām, Latvijas universitāte ir palikusi bez trīs saviem līderiem tieši punktu gūšanā. Bez spēlētājiem, kas guva 56% no visas komandas pagājušo gadu gūtiem punktiem, tātad vairāk nekā pusi no punktiem, tātad Žanis Peiners ar saviem 21,11 punktiem ir devies uz Ukrainu, uz Mikolajevu, un tur diezgan veiksmīgi spēlē. Atcerēsimies, kā viņš vienā no spēlēm realizēja pēdējo sekundžu metienu, izvelkot komandai pagarinājumu. Nu, un pagarinājumā gan zaudēja ar 76-86, starp citu arī latvieša Aleksejeva pārstāvētāja Odesas komandai. Žanim tajā spēlē bija 15 punkti un 3 rezultatīvas piespēles. Un, kā jau minēja, Dārgais ir devies uz Valmieru. Viņš arī viens no tā top 3, kas guva šos 56% no visas komandas punktiem. 77,59 punkti bija kopsumā vidēji spēlē pagājušo gadu Latvijas universitātē. Nu, un arī Harijs Rubens ir aizdevies prom, viņam 9,97 punkti. Šobrīd pārstāv jau Barons kvartāls komandu. Un kā nākamais ceturtais rezultatīvākais bija Mārcis Svītols pagājušajā gadā ar 8,89 punktiem. Nu, un redzam, ka Mārcis arī iemantojis ir trenera Visocka Rubeņa uzticību un šogad spēlē diezgan daudz. Un, kā zināms, pirmajā spēlē pret Palmieru viņš grozā sabēra 36 punktus. Komanda gan zaudēja, bet kā jau pats Mārcis ir teicis, viņam ierasti pret Valmieras komandām ir ļoti rezultatīvas spēles. Un, acīm redzot, tāda parocīga komanda Valmiera jau vien viņam ir. Jā, un tikmēr spēlētāji dodas laukumā. Rezultāts 50-24 plus 26 punkti LU komandai. Šķiet, LU šodien izdodās gandrīz viss. Bumbas krīt grozā LMT akadēmijas pušiem. Šobrīd 24 punkti. No šīs komandas ar gan savādāku nosaukumu pagājušajā gadā Latvijas 18 arī tikās savā pirmajā spēlē uzņēma spēlē pret Latvijas universitāti, un tā spēle noslēdzās 86-75 tikai ar 11 punktiem. Latvijas universitāte pagājušajā gadā pirmajā spēlē pieveica U18 komandu, no otrā spēle gan bija pārliecinošāka, tā jau bija 10. martā, un tur ar 92-62 pārāk bija universitātes komanda arī tāpat kā pirmai spēlē. Ja mēs runājam par līdz šim iespēto šo sezonu, tad Latvijas universitāte ir aizvadījusi trīs spēles. Pirmo spēli viņi izbraukumā Valmierā zaudēja ar 91-101. Paši LU spēlētāji, arī kapteins Mārcis Vītols bija pārsteigts, kā var aizsardzībā tik daudz ielaist, jo uzbrukumā daudz maz ir sanākušas lietas, ko viņi ir vēlējušies, bet no aizsardzībā diezgan pēc pašu vārdiem nospēlējuši traģiski. No, un tad ir zaudējums arī Jūrmalē, 54-89. Tā ir pēdējā spēle, ko viņi aizvadīja pagājušo nedēļu. Un otrajā spēlē pret Jelgavu, tepat pirmajā mājas spēlē, bija izcīnīta skaista uzvara 86-76. Nu, un šobrīd Latvijas universitāte atrodas 6. vietā ar vienu uzvaru un diviem zaudējumiem. Tieši pa vidu Aldris LBL tabulā. Nu, loģiski LMT basketbola akadēmija, šī ir pirmā spēle šo sezonu. Tātad viņiem nav arī neviens uzvars, bet nav arī neviens zaudējums. Un izklausās nedaudz jocīgi, bet viņi šobrīd dala pēdējo vietu ar Vefrīga komandu Aldaris Latvijas basketbola līgā. Nu, jāsaka, gan būsim atklāti, abas komandas nav aizvadījušas vēl nevienu spēli, un šī ir pirmā spēle LMT basketbola akadēmijai. Tikmēr Rendijs Feigners raida grozā savu pirmo sodu metienu. Precīzs ir arī otrais.
un Mārcis Vītols uzsāk komandas uzbrukumu. Šeit aktīvi viņu kavē numur 23 Jānis Ramšs. Bet ar labu bumbas kustību un ne, diemžēl kļūda arī LU komandas sastāvā nosteigā viens no LU komandas spēlētājiem. Niks Saknītis. Jā, un uzbrukumā jau jādodās ir LMT basketbola akadēmijas puišiem. Rendijs Peikners uzbrukuma lielākā daļu ar bumbu un šeit kārtējā kļūda LMT basketbola akadēmijas komandas izpildījumā. Nu, tieši tāda pat kļūda kā otrā grozgolā, arī pie Latvijas universitātes groziem. Rendijs Peikners nostaigā, komandas apmainās ar savu veidu laibnībām. Ja jūs nostaigājat, mēs arī vienreiz varam nostaigāt. Nu, un atdodam jums bumbu apgaļu un tagad jau cauri visam laukumam, cauri visai aizsardzībai dodas Mārtiņš Darģis un realizē divus punktus, palielinot pārsvaru līdz 30 punktiem, 55-25 par labu Latvijas universitātē. Jāspēlē vēl 2 minūtes, 45 sekundes un uzbrukumā ir LMT basketbola akadēmija. Jānis Ramšs izmēģina vēlreiz roku no 3 punktu metiena. Šoreiz tas nav precīz, netiek līdz aizsardzībā LMT akadēmijas 45. Numurs Artūrs Strautiņš. Uztaisa sodu, bet nu, tur beigās gandrīz arī nesportisko piezīme par ķeksēšanu, par grābstīšanos. Saņem akadēmijas puiši, bet nu, acīm redzot, viss tika laicīgi nomierināts. Un spēle varēs turpināties bez nesportiskajām piezīmēm. Un tikmēr atpūsties dodās Mārcis Vītols un laukumā viņa vietā Jānis Eiduks. Eiduks Latvijas basketbolā ir dzirdēts uzvārds. Esam dzirdējuši, gan ir Rolands Eiduks spēlē basketbolu, te arī Jānis Eiduks. Tā kā Eiduki ir mums basketbolisti. Tieši tā. Un Rendijs Steigners, nē, Jānis Ramšs šoreiz uzsāk LMT basketbola akadēmijas uzbrukumu. Un pret viņu noteikumus pārlāk numur 15 Jānis Eiduks. Nā, tikko iznācis laukumā, uzreiz saņem piezīmi. Un kā redzam, atkal Jānis Ramšs stājās uz sodmetienu līnijas. Nu, kā jau minēja, Ramšs ir ļoti enerģisks un ļoti agresīvs spēlētājs. Un pret, ja viņš paliks spēlēt Latvijas un LMT basketbola akadēmijā, tad visticamāk, ka viņš arī būs tas, kurš visbiežāk izpildīs arī sodmetienus. Nu, jāsaka gan, ka Ramšam jāmet precīzāk ir šie sodmetieni. Nu, ja tu esi tik agresīvs un tiec pie tik biežām iespējām uzbruk grozam no sodmetienu līnijas, tad šī pozitīvā puse ir vēl vairāk jāattīst un arī šie sodmetieni jārealizē. Un Niks Saknītis saņem bumbu zem grozi un šoreiz viņš atšķirībā no divām iepriekšējām reizēm, kad bumbu nerealizē, netrāpīja grozā, šoreiz bija precīzs. Un Rendijs Peikners ar bumbu Ervīnam Mežniekam. Ervīns Mežnieks nedaudz pazaudē balansu un ar vienu roku vēl mēģina saglābt, trāpīt bumbu grozā. Tas viņam neizdodās. Tālu izspēlti jau Latvijas universitātei. Uz trīnieku metiens nav. Let, Jānis Ramšs gandrīz pārtver bumbu un izmetot to laukumu atpakaļ savāc Niks Saknītis un realizē vēl divus punktus sev un savai komandai. Ļoti neveiksmīgs šis uzbrukums izskatījās LU komandai, bet tomēr beigas vēl laimīgas un divi punkti grozā. Nu, vispār Latvijas universitāte ir, kā jau paši minējuši savā mājaslabā, ne tikai apmeklētākā komanda Rīgā, jo pa lielam Rīgā spēlē vēl tikai LMT basketbola akadēmija. Citas Rīgas komandas Barons kvartāls spēlē Mārupē, tieši tāpat Turības savas spēles aizveda Mārupē sporta centrā. VF Rīga vispār nebūs šogad mājas spēļu, izņemot vienu pret basketbola klubu Ventspils, kur tā notiks, droši vien tad būs tuvāk, kad būs kalendārs sastādīts. Tā būs vienīgā mājas spēle, jo, kā zināms, VF Rīga savas spēles aizvedīs tikai pie komandām izbraukumos, spēlējot vienu apli. Nu, kā jau minēju, ar Ventspils komandu būs divas spēles, viena Ventspilī un viena mājās. Nu, tā kā ne tikai, kā jau minēju, ne tikai apmeklētākās Rīgā, bet arī visā Aldaris LBL-ā varētu pat teikt, ka viena no līderiem apmeklētāju ziņā. Tāpat redzam, jau menedžeri gatavojās puslaiku pārtraukumiem. Būs visādi konkursi gan pašiem mazākajiem ar našķiem balvās un būs arī lielajiem konkursi. Cik es dzirdēju, arī datoru varēs vinēt, tā kā nāciet uz LU mājas spēlēm un kāds no jums iespējams tiks arī pie datora no Latvijas universitātes atbalstītāja Telkom. Jā, LU komandas gūto punktu skaits šajā pirmajā puslaikā līdzinās
zvaigžņu spēlēs iespētajam. Parasti tur punktu skaits ir virs 60. Šeit jau 61 un vēl 26 sekundes šajā ceturtdaļā. Nu, redzams, ka jaunajiem puišiem ir daudz grūtāk tikt galā aizsardzībā ar fiziski atlētiskākiem, spēcīgākiem studentiem. Un tomēr studenti arī spēlē jau vairākus gadus šādā sastāvā kopā. Protams, kā jau minējām, daudz līderi ir aizgājuši, bet komandas kodols ir saglabājies, komanda trenējās kopā, kombinācijas jau ir izstrādātas, arī puiši viens otru labi pazīst, treneru korpuss ir Gunārs Gailīts un Artūrs Visockis Rubenis jau kādu laiku kopā. Tā kā visticamāk, ka tur arī tā varētu būt problēma, bet mums pirmais puslaiks ir noslēdzies. Latvijas universitātes 61 punkts, LMT basketbola akadēmijai 25 punkti. Mēs papētīsim statistiku un atgriezīsimies ētrā jau pēc apmēram 10 minūtēm.
gada? Ekrāns spēlēts. Jā. Labi, ne? Reizi, kad tas piet... Kāpēc tā notiek? Melis stāv. Laik jānoņem to tiešreizes tablo, lai es varētu ar viņu apieties, kamēr nenoņem tiktāri savu. Divas Melis ir sajūts un iespējas ar sikums ir ķēnā. Galvenais, jūs mazāk te lamājaties, Bartas. Nu jā. Nu neko, nu tak iemācīsies visādi gadās. Mēs esam gaisā, jā? Ja? Jā, mēs esam gaisā. Un esam atgriezušies Aldaris Latvijas basketbola līgas spēlē starp Basketbola klubu Latvijas universitāte un LMT Basketbola akadēmiju. Pirmais puslaiks noslēdzās ar rezultātu 61-25 par labu Latvijas universitātes komandai. Nedaudz paskatīsimies puslaika statistikā. Spēles pārtraukumā jau mēs ar Interu nedaudz paanalizējām. Gandrīz visos rādītājos Latvijas universitāte ir pārliecinoši iespējas labāku sniegumu parādījusi. Tikai vienā rādītājā tās ir tie ir bloķētie metieni. Un tur ar 3-1 basketbola akadēmija ir izvirzījusies vadībā. Bet, nu, kā redzam, atlecošajās bumbās Latvijas universitātei ir 25 bumbas. Tikmēr LMT basketbola akadēmija tikai 5 bumbas. Katras katastrofāli pietrūkst garo spēlētāju pienesumu. Tāds kā pagājušajā gadā bija Andžejs Pasečniks. Droši vien arī Klaus Čavars būtu šodien šeit klāt. Arī būtu daudz vieglāk spēlēt, bet nu arī redzam, ka metienos universitāte ir pārspējusi visos metienu procentos. Tie ir 2 punktu metieni 64% pret 38%, 3 punktu metieni 44% pret 25%. Un jāuzslavē Latvijas universitātes komanda, kas soda metienus realizējusi 100%. Tātad ir iemesti visi izmestie soda metieni atšķirībā no LMT akadēmijas, kuri ir realizējuši 50% no saviem soda metieniem. Un otro puslaiku iesāk Latvijas universitātes komanda un veiksmīgu saņēmis piespēlu Mārtiņš Darģis realizē vēl vienu grozu, izvirzot vēl lielākā vadībā Latvijas universitātes komandu. Un uzdevums Latvijas LMT basketbola akadēmijas komandai būtu samazināt kļūdu skaitu pirmajā puslaikā 12 kļūdas pret LU komandai tikai 6. Nu jā, uz pusi vairāk ir kļūdījušies LMT akadēmijas puiši, bet mēs jau te dikti un daudz esam runājuši, ka čeki nav saspēlējušies, tikai otrais sabraukums, pirmā spēle, droši vien vēl kopīgu valodu atradīs, un pats galvenais jau šiem spēlētājiem un šai komandai ir sasniegt savu augstāko virsotni tieši Eiropas čempionātā U18, kad liela daļa no šiem puišiem droši vien arī pārstāvēs mūsu valsti Eiropas čempionātā. Un uz soda metiena līnijas stāsies Mārtiņš Darģis, veiksmīgi izcīnīt atlaikušā bumba no groza apakšas. Un neatļauti viņu kavējis viens no LMT basketbola akadēmijas spēlētājiem. Un redzēsim, kā veiksies vai izdosies neizdodās turpināt saglabāt 100% precizitāti no soda metiena līnijas. Pirmais metiens ir garām. Un visas iespējas realizēt otro, to arī Darģis izdara. Un palielina pārsvaru līdz 41 punktam. Tiešām ļoti liels pārsvars. Pirms spēles, kad analizējām un domājām, likās, ka Latvijas universitāte, kā jau studenti, varbūt būs nedaudz grūtāk pret LMT akadēmiju, bet nu, droši vien, ka treneriem ir savi uzdevumi. Visticamāk, ka treneri uzstāda tādas uzstādījumus, teiksim, neielaist tik un tik punktus, noturēt uz minimālās punktu robežas, piemēram, kapteini Mārts Vītoli. Nu, to, kādi ir šie uzdevumi, zina tikai treneris Vecvagars, viņa trenera korpus, Redīju Šlesteru ierindā un komandas visi spēlētāji. Redzam, ka viens no spēlētājiem, kas varētu dot diezgan lielu pienesumu, tas ir Richards Melderis, viņam ir problēmas ar muguru un pagaidām mēnesi, pusotru viņš nevarēs doties laukumā. Nu, cerēsim, ka pēc iespējas ātrāk visas traumas tiks sadziedētas un arī LMT basketbola akadēmija nolasīs savu labāko sastāvu. Un varēs veiksmīgi cīnīties Aldaris Latvijas basketbola līgā. Bet tikmēr Latvijas universitāte turpina krāt savus punktus. Un visticamāk, ka 100 punktus universitāte šodien arī gūs. Un es pat pieļauju, ka daudz vairāk nekā tikai 100 punktus. Jā, ja līdz šim šajā sezonā trīs aizvadītajās spēlēs LU ir gūši 77 punktus vidēji, tad šobrīd jau ir 71. Nu jā, tur gan bija diezgan liela atšķirība, jo pret
Pret Valmieru, ja nekļūdos, viņi guva 91 punktu. Tieši tā arī bija. Un pret Jūrmalu savukārt 54 punktus. Tā kā tas uzbrukums arī vēl šobrīd ir nestabils universitātes komandai. Un kā jau mēs spēles pārtraukumā arī apspriedāmies, kad ir aizgājuši projām tādi spēlētāji kā Žanis Pēners, kā arī Rubenis un Kristaps Dargais, universitāte vēl joprojām meklē, kas varētu uzbrukt grozam, kas varētu vairāk apdraudēt grozu. Šobrīd izskatās tā, ka vairāk cenšās izvirzīt komandas biedrus uzbrukumā, kā uzbrukt paši individuāli. Nu, droši vien jau, ka arī savu kopvalodu atradīs jau pēc dažām spēlēm, un arī Latvijas universitāte pabojās nervus tādiem lielākiem vaļiem, kā VF, Ventspils, Valmiera, Jēkabpils. Un šobrīd situācija tabulā ir Ventspils ir pirmajā vietā, un Jēkabpils ir otrajā vietā, Aldaris Latvijas basketbola līgā, Valmiera ir trešā vietā. Un tikmēr kārtējā LMT Basketbola akadēmijas kļūda noved pie ātrā pretuzbrukuma LU basketbolistu izpildījumā un LMT akadēmijas piesti apturēt šo ātro pretuzbrukumu ar noteikumu pārkāpumu. Šeit gan jāzīmē diezgan gudra piezīme. Tieši tā, gudra piezīme. Labāk ir uzsist sodu, lai sākās vēl viens uzbrukums, mēģināt nostrādāt aizsardzībā. Tas arī šobrīd izdodās un bumbi izcīna Rudolf Strādnieks. Tie ir gudra piezīme tāpēc, ka nav jāmet arī soda metienu, jo, kā zinām, šai spēlē Latvijas universitāte ļoti labi izpilda soda metienas. Un tur ieguvēji nevar būt basketbola akadēmijas pārstāvi, jo jāstājas soda metienu līnijas. Vairāk kā 90% būs, ka grozi divi punkti tiks gūti, realizējot abus soda metienus. Bet nu, šobrīd ir trešā piezīme Mārcim Vītolam. Jāspēlē vēl ir pamatlaikās 16 minūtes 56 sekundes. Nu, redzēsim, vai Mārcis spēs noturēties visu spēli, nenoejot malā ātrāk nekā plānots. Un noteikums aizsardzībā pārkāp Roberts Jaunozols. Viņam šī ir tikai pirmā piezīme. Bet Rendijs Feikners ir gatavs ievadīt bumbu spēlē. Šobrīd pats arī ar bumbu veido komandas uzbrukumu. Iet cauri, nē, bet atspēlē. Un numur 13, neprecīzs 3 punktu metiens Artūra Lūša izpildījumā. Bet uzbrukumā bumbu savā CLMT basketbola akadēmijas puiši. Un var doties vēl vienā savā uzbrukumā. Izspēlē Raulu Mavinītim uz stūri. Viņš gan nerealizē 3 punktu metienu. Un otru bumbu uzbrukumā neizdodās savākt. Un jau Latvijas universitāte ļoti ātri dodās pāri laukumam, un LMT basketbola akadēmijai jau arī atkal 4. Komandas piezīme. Kad jāspēlē vēl 6 minūtes un 27 sekundes 3. ceturtdaļā. Kas iezīmēs 2. Puslaika sākumā? LMT akadēmijas pušu izpildījumā ir daudz brīvi metieni, jāsāk realizēt. Bumas Ervīns Mežnieks atspēlē atpakaļ Rendijam Feignaram. Rendijs dodās cauri ar garu soli tiek garām garajiem LU spēlētājiem un realizē 2 punktus. Šobrīd mazs tehniskais pārtraukums, jo Ingram aizprom atsējusies ir bota. To viņš ir veiksmīgi atrisinājis. Šnoris ir sasiedis un Latvijas universitāte var iesākt savējo uzbrukumu. Mārcis Vītols ar bumbu. Rendijs Feignars aizsardzībā. Ingars aizpurs. Un precīzi 3 punktu metiens Armands Ošiņš. Jā, kas arī interesants fakts, kā mēs redzam Latvijas universitātes. Uz Latvijas universitātes formām ir jauns logo, atšķirās no iepriekšējiem gadiem. Un Latvijas universitāte ir pirmā, basketbola klubs Latvijas universitāte ir pirmā no sporta pārstāvjiem Latvijas universitātei, kas ir atjaunojuši savu vēsturisko veco logo, un to viņi ir iedvesmojušies darīt no Sapņu komandu 1935 pēc filmas noskatīšanās, kur mēs redzējām bija universitātes sports, un tur bija arī šis viņu logo. Nu, un tā viņi ir šogad izdomājuši, ka viņi spēlē zem šādu, bet nu, ir arī pamatots iemesls, jo nākamā gada janvārī biedrībai universitātes sports paliks 85 gadi svinēs šo apaļo jubileju, un tam par godu viņi arī ir šogad atjaunojuši šo savu sano logocīti.
Jā, šī pagājušo gadu, šogad demonstrētā filma ir iedvesmojusi vairākus basketbola klubus, cik es esmu dzirdējis. Un tas šķiet ir ļoti patīkami, kad Latvijā uzņemtas tiek mākslas filmas arī par sportu. Nu, tur arī jāpateicās ir Grābas kungam par ideju šo filmu uzņemt, un kā viņš pats atzīst, viņš arī ir ļoti priecīgs, ka viņš līdz šādam solim ir nonācis un kopā ar Ēķa kungu ir šādu veiksmīgu projektu realizējuši. Nu, es domāju, katram latvietim vismaz vienreiz šī filma būtu jānoskatās. Un tikmēr redzam, ka Latvijas universitāte turpina audzēt pārsvaru, un šoreiz Pēteris Rēķis realizējis pustālo metienu un atkal pārtver bumbu. Aizsardzība Latvijas universitāte vairāk uzbrukumu uz groza neizdodas, mēģina arī Ingars Aizpurs ietriekt bumbu grozā no augšu, arī tas neizdodas, bet bumba paliek. Jo projām Latvijas universitātei arī atliecošo bumbu skaits ir pieaudzis pamatīgi, un vēl viens uzbrukums Robertam Jaunozolam, tas nav precīzs, un vēlreiz bumba izcīna Latvijas universitāte, šoreiz Mārcis Svītols mēģina atspēlēt uz stūri, bet nu, nokļūdās, un vienīgā iespēja, kā šobrīd LMT Basketbola akadēmija var tikt pie bumbas, ir sagaidot Latvijas universitātes kļūdu. Bet akadēmijas komandas sastāvā ar numuru 45 dodās Artūrs Strautiņš un Jānis Ramšs, numuru 23. Mārcis Svītols tiek nomainīts LU komandas sastāvā, viņa vietā numuru 12 Dmitrijs Brizgālavs. Dmitrijs Brizgālavs ir cēsu sporta audzēknis, arī pārstāvējis šo pašu akadēmiju, iepriekš gan viņa saucās Okartas akadēmija. Nu, Dmitrijs bija pirmās šīs Okartas akadēmijas pārstāvis. Bija šajā komandā, spēlēja, nu šobrīd spēlēja jau Latvijas universitātē, nu un vēl viens no jaunajiem perspektīviem universitātes potenciālajiem līderiem, jo Dmitrijs Brizgālavs ir ļoti gudrs spēlētājs un visticamāk, ka ļoti veiksmīgi iekļausies arī universitātes komandā. Nu šajā situācijā gan viena no Latvijas universitātes retajām kļūdām, tieši Dmitrijs pildījumā. Un šeit ļoti acīgi nospēlē Dmitrijs un ātrajā uzbrukumā skaista piespēle un divi punkti grozā Roberts Jaunozols. Jā, jāspēlē vēl 3 minūtes 45 sekundes trešā ceturtdaļā. LU jau ir guvuši 80 punktus. LMT akadēmija ir nedaudz pieticīgāka. Labi, būsim atklāti, ir daudz pieticīgāka. 29 punkti. Nu, redzēsim, ko Artūrs Strautiņš arī šeit viņš nerealizē metienu. Nu, droši vien tā būs lieta, pie kā treneris Vecvagars arī strādā šajos sabraukumos. Un tāpat jau nav noslēpums. Šonedēļ arī tika atklāta šī LMT basketbola akadēmija. Notika preses konference, kurā tika iepazīstināta sabiedrība gan ar jaunajām formām, gan ar jauno nosaukumu. Pārēja no Okarts akadēmijas uz LMT basketbola akadēmiju. Un tāpat tika prezentēta Latvijas jaunatnes basketbola līgas digitālā grāmata. Vispār pirmā digitālā grāmata Latvijā. Tāda formāta grāmatas nav bijušas līdz šim. Jaunatnes līga izdeva grāmatas, centās ik pa 10 gadiem izdot šīs grāmatas parastā grāmatas formātā. Nu, šogad laikmetam ejot uz priekšu ir izdota grāmata digitālā formātā. Tur var redzēt gan video, gan bildes, gan papildīt testus. Un ja tev, teiksim, treners māca, kā iesildīties, tu vari izlasīt grāmatā ne tikai kā iesildīties, bet arī apskatīties video, kā tas notiek, kā arī kādam ir jābūt uzturam. Tā kā visiem interesantiem šī grāmata uz dažādām platformām, gan iOS, gan Android būs pieejama oktobra beigās. Un šai grāmatai plus tāds, ka tu viņu vari visu laiku papildināt, apdeitot, ievietot jaunu informāciju. Nav, teiksim, tā, ka, ja tu grāmata ir izdota, tad nu, tā arī viss kā ir palicis. Nu, šajā gadījumā varēs visādi viņu apdeitot. Tā kā gaidam oktobra beigas un visi varēsim šo grāmatu šķirstīt savos iPados, iPhonos un visa cita veida elektroniskajos aparātos un ierīcēs. Jā, un tikmēr minūtes pārtraukumu kārtējošajā spēlē bijis pieprasīt Arnis Vecvagars. Redzēsim, ko viņš būs izdomājis, lai uzlabotu komandas spēli. Nu, droši vien jau, kā mēs runājām, rezultāti diez vai. Viņš šodien vēl varēs ietekmēt tikai to, kāda būs tā starpība starp abām komandām, bet visticamāk, ka katrā spēles daļā, katrā uzbrukumā ir kāds uzdevums jaunajiem basketbolistiem, lai viņi iegūst pieredzi šāda veida sacensībās. Un vēl var pastāstīt par to, ka LMT Basketbola akadēmijas jaunieši jau vairākas nedēļas sanāk kopā. Tie, kas var izbraukāt, bet var izbraukāt diezgan daudz, jo, cik es esmu dzirdējis, arī no Ogres pat ir pārstāvis, kas brauc. Notiek treniņi 3 reizes nedēļā no rītiem.
7:00 puiši ierodās sporta zālē, ar katru tiek strādāts arī individuāli, tāpat Arnis Vecvagars un Edīšs Šlesters darbojās ar šiem puišiem, māca individuālās lietas, māca arī komandas saspēlētību, nu un cepara no puišiem, kuri no rīta var piecelties, 7:00 no rīta ierasties, un tāda ir šīs LMT Basketbola akadēmijas būtība tuvākajiem kandidātiem, kā arī ar vislielāko potenciālu jauniešiem Latvijā, nāk no rītiem un ļoti labu treneru vadībā uzlabot gan savu, gan komandas spēli. Nu, kā zināms, Arnis Vecvagars ir ne tikai šobrīd U18 izlases treneris apstiprināts, bet arī pieaugušās vīriešu izlases Ainara Bagātska asistents. Jau nemācēšu pateikt, kurš čempionāts viņam šis bija, bet nu, kopā ļoti veiksmīgi strādā un redzam, ka arī lielā pieaugušo izlase ir attīstījusies, izaugus un ir uz pareizā ceļa, bet nu, Jānis Rams šobrīd izmēģina 3 punktu metienu. Neizdodās tas viņam un jau jāskien strādāt aizsardzībā. Dmitrijs Brizgalovs ievada Latvijas universitātes uzbrukumu. Un Roberts Jaunozols mēģina apspēlēt un tas viņam arī izdodās. Ļoti, ļoti skaists caurgājiens pagriezienā ar atsitienu pret vairogu un 2 punkti. Grozā 84-29, 3. ceturtdaļā vēl jāspēlē 2 minūtes. Un uzbrukumā Latvijas LMT basketbola akadēmijas jaunieši. Sākumā varbūt izskatījās, ka nobluķēs tīri, bet ne, tomēr tiesnesis ir fiksējis piezīmi. Un 15. Numurs Jānis Eiduks saņem personīgo piezīmi un 2 metieni būs jāizpilda Jānim Ramšam. Jānim diezgan švaki šodien veicās ar soda metienu realizēšanu. Nu, varbūt, ka šobrīd saņemsies. Un tomēr ne, pirmais nav precīzs. Un visas cerības ir uz realizētu otro soda metienu. Nu, te beidzot otrais metiens ir precīzs un Jānis Ramšs ir tūlīt pateiksim jums precīzāk. Jānis Ramšs tātad ir realizējis 2 no saviem 6 soda metieniem. Tā kā ir kur piestrādāt, ir kur pielikt, potenciāls liels. Nu, redzēsim, kā viņam izdosies. Redzam, ka treneris Vecvagars ir diezgan neapmierināts ar spēlu aizsardzībā. Rādas uz soliņa palikušajiem spēlētājiem, kā ir jānospēlē, ko nedrīkst darīt, kādas ir kļūdas. Un droši vien, tad, kad viņi dosies laukumā, tad viņi centīsies šīs pašas kļūdas vairāk nepieļaut. Un Roberts Jaunozols no grozā pagašas. Kārtējo reizi bumba lido akadēmijas grozā. Jā, rezultāts strauji tuvojās 100 punktiem. Varbūt līdz šim bija intriga, vai 100 punktus izdosies sasniegt jau 3. ceturtdaļā. Redzam, ka ir 88 punkti, vēl jāspēlē nedaudz vairāk kā minūte. Nu, visticamāk, ka 3. ceturtdaļā vēl neizdosies, bet nu, 4. ceturtdaļas pirmajā pusē, jo nu, tas viņiem būs jāiespēja. Un redzam, ka Jānis Ramš stājās 4. reizi jau uz soda metienu līnijas. 2 viņš ir realizējis, nu, kā viņam izdosies. Redzējām iepriekšējā reizi pirmo nerealizēja, otro realizēja. Nu, šobrīd realizē arī pirmo un varbūt tad būs sajūtis arī olimpiskā sporta centra grozas no soda metienu līnijas tik daudz izmetot. Varbūt šoreiz realizēs abus 2 metienus. Un tā arī notiek un Jānim Ramšam pēdējie 2 soda metieni ir bijuši veiksmīgi. Pēdējie 3 soda metieni pat ir bijuši veiksmīgi. Ātrā pretuzbrukumā dodas Latvijas universitāte. Ingars Aizpurs nerealizē, bet kopīgiem spēkiem ar Ervīnu Mežnieku gan no pretinieku komandas bumba ieripo grozā un 90 punkti uz Latvijas universitātes tablo. Ļoti agresīvi cenšās sekt Latvijas universitāte. Acīmredzot, arī viņiem treneris ir izdomājis papildus uzdevumu šai spēlē, ne tikai uzvarēt, bet varbūt noturēt pārsvaru, likt puišiem vairāk strādāt uzbrukumā, domāt kādas agresīvākas izpausmes kā uzbruk grozam, neļauj vienkārši nenostājās un negaida, kad paši varēs uzbrukt, bet nu, pārbaudījums uzliek arī LMT akadēmijas spēlētājiem. Un Jānis Eiduks realizē 3 punktu metienu. Un pēdējais uzbrukums basketbola akadēmijai. Paliks vēl arī pāris sekundes Latvijas universitātei 3. ceturtdaļā. Redzēsim, ko izdomās akadēmija. Protams, viņi paši var arī nobeigt šo spēli, ja? Nebūs precīzi grozam, nebūs precīzi uzbrukuši grozam, bet nē, visas manas runas tiek pārtrauktas. Piezīme pret
Artūru Strauciņu un 13,5 sekundes būs arī uzbrukumam atvēlēts laiks Latvijas universitātei. Nu, pagalam nevedās ar soda metienu realizēšanu akadēmijas komandai šodien. Nu, un Artūrs Strautiņš tomēr realizē otro soda metienu. Artūrs ir uzsācis savas basketbolistu gaitas Rīdzenes sporta skolā. Šobrīd pārstāv Daugavas sporta namu komandu. Arī jaunatnes līgā. Un cauri dodās Ingars Aizpurs ļoti augstā lēcienā. Viņu nespēja nobluķēt Artūrs Strautiņš un nopelna personīgo piezīmi. Ingram Aizpuram divi soda metieni 3,5 sekundes. Paliks vēl arī LMT akadēmija, protams, pie nosacījuma vai tiks gūts grozs, vai arī atlicošo bumbu izcīnīs LMT basketbola akadēmija. Nu, arī Ingars Aizpurs nerealizē savu pirmo soda metienu, pabojājot Latvijas universitātes soda metienu statistiku nedaudz. Šobrīd tā bija 75% līdz šim, nu, tagad būs nedaudz mazāk, bet otro soda metienu viņš realizē. Un uzrukumā dodās LMT basketbola akadēmija. Viena sekunde, tāls metiens. Un gandrīz grozā, tomēr bumba nesasniedz iecerēto mērķi. Un Kristara Zorika metiens tātad ir neprecīs. Un trešā ceturtdaļa noslēgusies ar 94-33 par labu Latvijas universitātes komandai. Redzam, šobrīd pārtraukumā dejo basketbola kluba Latvijas universitātes Karsēja meitenes. Šīs Karsēja meitenes dejo ne tikai basketbola spēlēs pie Latvijas universitātes, bet arī tiek aicinātas uz dažādiem pasākumiem ārpus basketbola laukuma. Kā jau Latvijas čempioniem pienākās, ir pieprasītas Latvijā dažādos pasākumos, uzstājās un priecē skatītājus visādos pasākumos pa visu Latviju, nekautrēšos teikt. Arī Latvijas nacionālās vīriešu izlases spēlēs dejoja šīs meitenes, kā atceramies. Un te pretī tikko ekrānos redzējām jaunos basketbolistus, kas ir nākamie, jo vai šīs U18, tie bija liela daļa U16, tātad kadetu izlases pārstāvi. Un kā zināms, arī Rauls Avenītis bija kadetu pārstāvis, un šobrīd viņš ir otrs jaunākais komandā, šobrīd, kad nav Rihards Lomašs, viņš gan ir pats jaunākais LMT akadēmijas sastāvā. Jā, akadēmijas puši nav nokāruši galvu un dodās 4. ceturtdaļā cīņā. Patīkami redzēt, kad uz soliņa valda laba atmosfēra, visi ir koncentrējušies, treneris tiek uzklausīts. Šajā spēlē izskatās, ka tas šobrīd ir galvenais mēģināt censties izpildīt trenera norādījumus un samazināt kļūdu skaitu. Rendijs veiknās ar bumbu. Dodās caurgājienā laba piespēle grozā apakšā un Aivars Tikuts to raida grozā. Aivars Tikuts ir šobrīd pārstāv Juglas sporta skolu. Bet tā viņš ir nācis arī no Krāslavas, spēlējis Krāslava ar Daugavpils sporta skolās. Nu un šobrīd pārstāv Juglu, kā jau minēju, pie trenera Ziedoņa Jansona. Jā, tikmēr Artūrs Lūsis raida bumbu grozā. Lēnām pagaidām iesācies akadēmijas uzbrukums un Rendijs Veikners atkal pie bumbas, dodās cauri sarežģīts metiens. Bumba grozām iet secēn, ātrais pretuzbrukums tiek apturēts Jānis Ramšs. Jā, šobrīd atkal var uzsvērt gudra piezīme. Jānim Ramšam tā ir otrā piezīme. Un Dmitrijs Brizgālovs ir gatavs uzsākt LU komandas uzbrukumu. Redzam, ka līdz 100 punktiem Latvijas universitātei pietrūks tieši 4 punkti.
Pustāls metiens nav precīzs, bet redzēsim, kas savāks bumbu. Rendijs Feikners bija veiksmīgāks un tika pie bumbas un nu jau dodās ātrie uzbrukumā. Tomēr ātrais uzbrukums neizdodās. Komanda mēģinās spēlēt vairāk pozicionāli. Redzam, viņš rāda kombināciju. Pats aizdodās uz kreiso pusi. Rudolfs Strādnieks prasa apakšā bumbu. Aivars Tikuts mēģina viņam iedot. Tas neizdodās. Aivars Tikuts dodās garām. Jānis Ramš izmāna un tomēr nokļūdās. Neizdodās uzbrukt grozam un izmet bumbu ārā. Viena no kārtējām kļūdām LMT Basketbola akadēmijai un Latvijas universitātei. Būs iespēja veidot savu uzbrukumu. Dimitrijs Brizgalovs dodās pāri. Parāda kombināciju 3. Pēc tam parāda kombināciju galva. Bumba tiek laista apkārt pa perimetru. Tāls metiens Latvijas universitātei nav precīzs, bet kārtējā bumba uzbrukumā Latvijas universitātei ar ierasto Žaņa Peinera 13. Numuru. Spēlējošais Artūrs Lūsis arī nerealizē metienu no groza apakšas. Rendijs Feikners Aivaram Stikudam piespēlē. Aivars mēģina spēlēt viens pret vienu, grib dot piespēli Rudolfam Strādniekam. Piespēle neaiziet, to pārtvēra Roberts Jaunozols. Piespēlē tālāk Dmitrijam Brizgalovam, Brizgalovs atpakaļ Jaunozolam. Un vēl divi punkti LMT Basketbola akadēmijas grozā un šobrīd 98-35. Arī Latvijas universitāte uzliek presingu pa visu laukumu, pārtvēra bumbu, dodās ātrie uzbrukumā. Divi punkti tiek gūti, bet tie netiks skaitīti, jo pirms tam bija piezīme Aivaram Stikutam. Jā, salīdzinoši veiksmīgi šis uzbrukums noslēdzās akadēmijas pušiem, jo soda metieni nav jāizpilda un bumba tiks ievadīta no gala auta. Artūrs Lūsis ar bumbu. Padot tālāk Pēterim Rēķim. Pēteris Rēķis padot Dimitrijam Brizgalovam. Un Dimitrijs Brizgalovs realizē 3 punktu metienu. Un jau varam apsiekt Latvijas universitāti ar 100, vairāk kā 100 gūtiem punktiem šai spēlē, kad jāspēlē vēl ir 7 minūtes. Tātad šī spēle būs ļoti rezultatīva Latvijas universitātes komandai. Tie, kas spēlē arī Alders Latvijas basketbola līgas spēli Fantasy Game, Olibet Sports Bar Fantasy Game, kurā visi var izveidot savus sastāvus no Alderis Latvijas basketbola līgas komandas spēlētājiem. Un attiecīgi, kā šie spēlētāji nospēlē reālā dzīvē, tā arī punkti tiek skaitīti jūsu komandai. Un tad jūs ieņemat kādu noteiktu vietu visā Latvijas reitingā. Un arī mēneša beigās es Alderis Latvijas basketbola līga apbalvos labākos spēlētājus ar dāvanu kartēm, un tā kā ir vērts piedalīties, pašiem ir interesanti, ja tu saliec savu sastāvu, pēc tam seko līdzi līgā notiekošajām spēlēm, un tie, kas ir uzlikuši savā komandā šodien spēlētājs no Latvijas universitātes, tiem droši vien reitings šodien uzkāpas pamatīgi, jo redzam, ka visi spēlētāji ir atvērušies un spēlē labi, un arī efektivitāte viņiem būs diezgan augsta, tā kā kādam šodien fantasy, Olibet Sports Bars fantasy game būs vairāku vietu kāpums, bet nu šobrīd uzbrukumā ir LMT Basketbola akadēmija un piezīme Dimitrijam Brizgalovam. Nākamās spēles abām komandām paredzētas izbraukumā un abas spēles notiks Jelgavā. Pirmā no komandām, kas eksaminēs Jelgavu, būs LU. Tas notiks 23. oktobrī. Bet LMT Basketbola akadēmijas komanda 27. oktobrī arī Jelgavas Olimpiskajā centrā mēģinās izcīnīt savu pirmo uzvaru Latvijas basketbola līgā. Nu, pēc šīs spēles droši vien treneriem Vecogaram un treneriem Šleseram būs ko pārdomāt, kur varētu būt tās problēmas, kāpēc rezultāts nav labāks nekā šobrīd, tomēr tikai 35 punkti gūti uzbrukumā pagaidām. Droši vien punktu būs vairāk spēlēja noslēdzoties, bet nu, būs ko padomāt, jo Jelgavas komandā arī ļoti labs sastāvs šogad ir. Un komanda ir saspēlējusies, lai gan Jelgava zaudēja Latvijas universitātei ar 86-76, bet arī tā spēle bija skatām, un tur jebkurā brīdī uzvara varēja izcīnīt arī Jelgavas komanda. Latvijas universitāte nospēlēja labāk, bet kā redzam, šobrīd Latvijas universitāte ir pārliecinošība, tāpēc viegli neklāsies arī spēlētājiem pret Jelgavu, bet galvenais ir nenolaist galvas, apzināties, uz kādu mērķi šī komanda iet, ka viņiem ir jāizaug gan individuāli, gan kā jauniem spēlētājiem, gan arī kā komandai kopumā ir ko augt. Tāpēc ļoti, ļoti pārdzīvot par šiem lielajiem rezultātiem nebūtu ieteicams un saglabāt vēsu mieru. Un, kā redzam šajā uzbrukumā, LMT akadēmijas pārstāvis dodās cauri.
Un nemaz tik viegli apturēt viņu nav to izdara tikai ar piezīmi un būs jāstājās uz soda metiena Kristaram Zorikam. Nu tieši tā, jāturpina strādāt, jāattīsta savas labās īpašības, jāuzlabo varbūt netik labās. Un galvenais ir ievērot pozitīvu attieksmi, iegūt labās lietas no šī zaudējuma, neņemt varbūt sliktās tik ļoti un censties progresēt ar katru spēli. Nu, kā jau vecvagars teica, svarīga būs pašatdeve, kā pildīs uzdevumu un treniņos slīpētos. Tas arī tas, kas šai komandai ir šajās spēlēs jāmēģina izpildīt. Un tikko mums soda metienu meta Kristaps Zoriks. Jā, ļoti interesants fakts, tie, kas varbūt atcerās. 2012. Gadā, decembrī tas bija, Mārtiņa Fonvina trenētie Daugavas Sportanams. U14 basketbolisti Krievijas galvaspilsētā Maskavā notika čempionu kausa izcīņas pusfināla spēle. Un pateicoties tieši Kristara Zorika tālmetienam pēdējās sekundēs uzvaru par Serbijas čempioniem Cremna Zvezda 71-69 izrāva tieši DSN puiši. Un, lai gan šur turnīrā varbūt neuzvarēja, izcīnīja otro vietu, bet šis bija tas buzzer beaters, kurš bija ļoti skatāms. Viņu starp citu var ierakstiet arī Google Kristaps Zoriks. Un vienu no pirmajām ziņām jūs redzēsiet vienu no video tajā, kurā viņš realizēja šo fantastisko trīspunktu metienu, atnesot komandai otro vietu šajā turnīrā. Un tikmēr Artūra Strautiņa izcīnīta atlaikušā bomba uzbrukumā ļauj veidot vēl vienu uzbrukumu. Un gandrīz bumba iegriežās grozā, tomēr pēdējā brīdī izvējās ārā un Rauls Avenītis nerealizē trīspunktu metienu. Kaut gan varēja būt ļoti skaists metiens. Spēlētāji maiņa Latvijas universitātes komandā. Laukumā nāk Niks Saknītis. Niks Saknītis mums bija rezultatīvākais spēlētājs tieši iepriekšējā spēlē, kad Latvijas universitāte pieveica Jelgavas komandu. Un 11 punkti bija Nika Saknīša iespētais. Šajā spēlē. Un nomainīja viņš šajā ceturtajā ceturdaļā, manuprāt, pamanāmāko spēlētāju LU komandas sastāvā Robertu Jaunozo. Un tikmēr Ervīns Mežnieks realizē 3 punktu metienu. Un Ingars Aizkurs arī nekautrējas uzbrukt grozam, šis gan tomēr tikai 2 punktu metiens. Uzbrukumā LMT Basketbola akadēmija neizdodas joprojām gūt punktus, kas ir jāgūst, bet Ervīns Mežnieks lieliski nocīnās par bumbu, izkārto sev brīvu metienu no groza apakšu. Un realizē 2 punktus, gūstot savu 41. Punktu, gūstot 41. Punktu LMT Basketbola akadēmijai. Bet otrā galā tiek pārkāpti noteikumi un Latvijas universitātes spēlētājiem būs jāstāties Pēterim Rēķim, būs jāstājas sodmetienu līnijas, bet kamēr tas vēl nav noticis, sastāvu maina arī Arnis Vecvagars, laukumā laižot Emīlu Cauni un arī Renārs Apsītis ir nācis šobrīd laukumā, nu. Ja nekļūdos, pirmo reizi šodien Renārs Apsītis nāk laukumā. Nu, viņš ir Valmieras pārstāvis LMT Basketbola akadēmijā. Spēlējis arī savā laikā Valmiera Rujenas treniņš komandā. Pēdējās minūtēs LU komandas sastāvā novērojams, kas parasti notiek. Ja tava komanda uzvar ar plus 70, veidojas tā saucamās tenisa žargonā runājot nepiespiestās kļūdas un kļūdu skaits. LU komandā palielinās. Nu, sanākuši Olimpiskajā sporta centrā svētdienas vakarā ir pietiekami daudz cilvēku. Viņi grib redzēt Jane Siju cīņu starp komandām, kas šodien nav izdevies. Tad rezultāts ir 70 punktu pārsvars. Varbūt šī cīņa nav sagaidīta, bet tad vismaz viņi vēlās redzēt skaistu spēli. Un Latvijas universitātes puiši Ingara Aizpura izpildījumā arī dzen. Cenšās spēlēt tā, lai skatītājiem būtu kur papriecēt acis un kādi labi, skaisti, efektīgi uzbrukumi. Tik vai Artūrs Lūsis realizē pietiekami skaistu pustālo metienu un tā ir daļa no spēles, ko nāk skatīties arī skatītāji. Un pie bumbas arī Apsītis cenšās iespēlēt pēc pick and roll
zem groza, tas viņam īsti neizdodas, pārtverta bumba Latvijas universitātei. Un Artūrs Lūss vēlreiz mēģina un vēlreiz precīzi 3 punktu metiens. Kā zināms, Artūrs pagājušajā gadā spēlēja arī Aldaris Latvijas basketbola līgā, bet savā farm klubā Rīdzenē arī Artūrs uzspēlē, un viņš ir zināms kā snaipers ar ļoti labu tālo metienu. Jā, neprecīzs metiens Renāram Apsītim. Pirmais metiens viņam šajā spēlē. Nu, šobrīd jau Renāram jāspēlē aizsardzībā. Ingars Aizpurs bija pret viņu, bet Ingars Aizpurs neizdomāja uzbrukt, iedeva Artūram Lūsim, un Artūrs Lūsis gūst jau savu 8. Punktu pēc kārtas tieši pēc kārtas, ne kopsummā. Kopsummā viņam ir tūlīt ātri iemetīsim aci, kopsummā viņam jau ir 11 punkti, un ātrajā uzbrukumā aizskrien. Ingars Aizpurs triecot bumbu grozā no augšas, un Arnis Vecogars ir spiests ņemt otro pārtraukumu otrajā puslaikā. Un redzam, ka ļoti labā noskaņojumā ir Latvijas universitātes puiši. Viņiem šī būs otrā uzvara četrās spēlēs. Nu, nedaudz pacelsies arī Alderis LBL kopvērtējuma tabulā. Šobrīd varam nedaudz paskatīties uzmestāts uz Alderis LBL kopvērtējuma tabulu. Kā jau minēju, pirmajā vietā ir Ventspils ar četrām uzvarām četrās spēlēs. Otrajā vietā ir Jēkabpils, kas tikko vēl dienu atpakaļ pieveica Valmieras komandu. Un tātad ir izvirzījušies otrajā vietā ar 3 uzvarām četrās spēlēs. Nu, kā jau minēju, Valmiera ir trešajā vietā. Savā veidā pateicoties šim zaudējumam, Jēkabpilī ir trešajā, nevis otrajā vietā. Bet, nu, es domāju, ka šīs komandas arī būs tās, kas paaugšu galu grozīsies. Protams, ka visas iespējas ir arī gan Turībai, gan Baronam, gan Saldum, gan Universitātei, gan Jūrmalai, gan Liepājai. Ir arī pakāpties tātad uz šo top 4 nieku. Un tādā tālāk mums ceturtā ir Liepāja, arī ar 3 uzvarām četrās spēlēs. Un Jūrmalas Fēniks ir piektā, kā minēja Latvijas universitāte ir sastā ar vienu. Šobrīd jau būs 2 uzvaras četrās spēlēs, pagaidām ir 1 uzvara 3 spēlēs. Arī līgas debitanti Saldus ir tikuši pie 1 uzvaras četrās spēlēs, un viņi šobrīd ieņem 7. Vietu. Atjaunotā sastāvā spēlējošais Barons Kvartāls arī ir izcīnījuši 1 uzvara 3 spēlēs. Un tad ir Jelgava arī ar 1 uzvaru 3-4 spēlēs, un Biznesa augstskola Turība ar 1 uzvaru 4 spēlēs bez uzvarām. Pagaidām ir VF Rīga, jāsaka, ka viņiem arī nav neviena nospēlēta spēle, un LMT Basketbola akadēmijai arī pirmai spēlē būs piedzīvot zaudējums, bet nu sezona ir gara, redzēsim, ko iespējas visas komandas pa sezonu. Šī Alders LBL sezona izskatās būs ļoti interesanti, jo jau šobrīd tabulu var redzēt, ka blīvējās. Tā kā sekojam līdzi, gan tiešraidēm internetā, gan nākam uz vietas. Arī ar jauno gadu būs jau 4. Gadu pēc kārtas Alderis LBL rīkotā akcija. Trāpi un brauc ar Škoda automašīnu. Pirmajā gadā treneris Beķeris aizbrauca ar Fordu. Otrajā gadā aizbrauca ar Škoda automašīnu jaunais Ventspilnieks. Un pagājušajā gadā Valmierietis tika pie Škoda Rapi, nu un tad gaidīsim arī šogad. Sāksim šajā sezonā, sākot ar jauno gadu, katrā Alderis Latvijas basketbola spēlē, nopērkot biļeti, aizpildot anketu, būs iespēja mest metienus puslaika pārtraukumā, un tad jau visi, kas būs kvalificējušies lielajam finālam, tie visi arī izmēģinās savu roku, un kāds mājās aizbrauks ar pilnīgi jaunu automašīnu. Nevis uz nedēļas nogali vai pabraukāt uz mēnesi, bet pavisam savā īpašumā uz visu mūžu iegūs šo automašīnu. Bet atgriežamies spēlē. Jāspēlē vēl ir 30 sekundes ar Bumba LMT akadēmija. Rezultāts šobrīd ir 126-45. Izklausās varbūt nedaudz nereāli, bet Latvijas universitāte šodien ir pārliecinoši pārāk, un LMT akadēmijai atlika izpildīt viens savus uzdevumus. Un kārtējo reizi Ervīns Mežnieks savāds Bumba uzbrukumā un gūs 2 punktus no groza apakšas. Spēles pēdējās 10 sekundes, Ingars aizpurs ar bumbu, piespēlē Jāni Meidukam, Ingars atkal ar bumbu, un šķiet nemaz grozam neuzbruks. Varam apsveikt LU komandu ar otro uzvaru Alderis Latvijas basketbola līgā un LMT basketbola akadēmija ar pirmo aizvadīto spēli. Un par šo spēli jums stāstīja Indars Nikonovs un Artūrs Portnovs. Spēles rezultāts tātad 126-47. Paldies visiem, kas skatījāties. Sekojiet līdzi basketbolam, sekojiet līdzi Alderis Latvijas basketbola līgai. Un tiekamies jau kādā no nākamajām pārraidēm. Jauku visiem svētdienas vakaru. Paldies un visu labu! Visu labu!